Ja ir vēlme regulēt apkuras sistēmu attālināti ar telefonu, ir tāda iespēja, to mums nodrošina šis R208 moduls, kas kalpo arī kā antena bezvadu kontroles sistēmai. Iespēja ne tikai regulēt telpas temperatūru, bet arī mēs varam uzstādīt eko režīmus, atvaļinājumā aizbraukt tā, lai temperatūra tika pazemināta. Un lai laicīgi atbraucot jau atpakaļ, mums būtu telpas jau silts. Tāpat arī varam izmantot šo moduli, lai telpas dzesētu, iestatīt dažādu telpu nosaukumus, kā arī balss vadības iespējas tālākā nākotnē. Šeit mēs redzam aplikāciju, konkrētu ēku Latvijā, kur nospiežot uz katru konkrēto telpu, mēs varam redzēt, cik tad mums ir iestatītā temperatūra un cik ir reāla temperatūra. Nu, šeit mēs redzam, ka iestatītā temperatūra no uzstādītās atšķirās ļoti maz, nu, kas ir apliecinājums tam, ka autobalansēšanas sistēma strādā ļoti labi. Kabinets, spējistam un telpas temperatūras regulācija notiek vienkārši šādā veidā, regulējot rādītāju.